Pirms 2002. Gada olimpiādes man bija baigā problēma. Man vajadzēja interviju no tevis vai Laviņu. Kur jūs bijāt? Permā vai kur jūs bijāt? Permā. Un līdz tam bieži vien bija noticis tā, ka tam, kuram es piezvanu, ka tas izkrīt no sastāva. Es nezinu, kur es sazvanīju tev vai Laviņu, bet man tik sūdīgi bija ap dušu. Es domāju, atkal es kādu izmetu no sastāva. Ja? Nu, klausies, nu tad jāstāsta. Tas nebija tālu no patiesības. Ja? Tā kā mēs ar Laviņu braucām mājās no tās fermas, nu, tas bija kaut kāds ārkārts. Jo, nu, trīs dienas pirms, man liekas, mums bija nopirkts tās biļetes, un mēs tagad braucam mājās, un mēs lidojam caur Sankt Peterburgu, un tur bija kaut kā tā, ka nu, tā lidošana tur baigi grūtā, un es biju sarunājis, ka man brački atbrauc uz Narvu pakaļ ar mašīnu, ka mēs tur no Sankt Peterburgas ātri līdz turien, un mēs esam mājās, un mums tur vajag vēl tās somas un viss kaut ko savāk. Un mēs tagad braucam uz to Peterburgu, atlidojām viss kārtībā, tur braucam, paņemam taksi, braucam uz to Narvu, pirmkārt taksis ziema, reāli ziema. Viņš mauc uz 120. Un tu reāli, tur zini, ka viņam ir vasaras riepas. Reāli viņam ir vasaras riepas, tur tie 200 km no Peterburgas līdz robežai. Un viņš mauc un vasaras riepas, un mēs viņam saku, tu nomet ātru. Viņš tāds kaut ko, man, viņš ka es visu laiku tā braucu, ka mēs nekur nesteidzamies. Tā kā viskārt, viņš nomet uz 90, paiet 2 minūtes, viņš atkal mauc. Un var sakot, galā mēs tikām. Bet trakākais bija tas, ka mēs tagad ejam pāri, un mums nav noformēti vispār kaut kādi dokumenti, ka mēs vispār tai permā spēlēm, ka mums ir dzīvošanas atļauja Krievijā, zin kā tur tie visi tie paraksti, tur vienmēr ir tādā. Un mēs vienkārši šokā un mūs sūta atpakaļ uz Sankt Peterburgu, nezinu, ejiet uz vēstniecību. Nu, paldies Dievam, ka ir darba diena, ja. Mēs tur kaut kā caur Latviju, caur visu tur dabujām, beigās atbraucām, ja, tur principā dienu pirms vakarā, es atceros, vakarā aizgāju, dabūju tās drēbes, un nākamā dienā bija jāldu, tā kā, ja, nebija tālu no tā.